Tā, pabeigsim vēl mazliet no teorijas, ja pāris lietiņas, pavisam īsi, 7-10 minūtes varbūt. Par to nepārtrauktību. Ja, tad mēs tikām līdz tai foršajai sakarībai, un tad tagad nodefinēsim precīzi, kad mēs saucam funkciju par nepārtrauktību. Mums bija nepārtrauktība konkrētā punktā. Un šī ir viena no nākamā definīcija, kas tagad būs, manuprāt, ir viena no amizantākajām definīcijām vispār šajā kursā. Un tā saka sakojošo. Tā saka sakojošo. Saka, ka funkcija f no x ir nepārtraukta intervālā AB intervālā kaut kādā AB Ja, nu kā jums šķiet, kā varētu amizanti beigties šīs definīcijas beigas? Ja, tā ir nepārtraukta katrā no intervāla punktiem. Tāpēc arī saka, ka viena no amizantākajām definīcijām kāda ir. Ja, tā ir nepārtraukta šīs intervāla punktos, ja, rakstīsim tā. Visos šī intervāla punktos. Nu un īstenībā to definīciju par to konkrēto punktu, kur mums bija nepārtrauktu, mēs varam mazliet pārveidot. Un tieši pildot uzdevumus, mēs pildīsim pēc šīs otras definīcijas. Funkcija ir nepārtraukta punktā x0, ja ir spēk, komats, ja ir spēkā, četri šādi nosacījumi. Šādi nosacījumi. Četri šādi nosacījumi. Pirmais nosacījums. Īstenībā A nosacījums ir tāds pats, kā bija vecajā definīcijā, ka definīcijas apgabalam. Ja? X0 pieder DF. Tātad jāpieder definīcijas apgabalam. Otrā, ja B, eksistē vienpusējās robežas šajā punktā. Tas ir, eksistē robeža f no x, kad x tiecas uz x nulīti no labi, vispirms ņemsim mīnusu no kreisās. Tātad šī robeža eksistē un ir kaut kāds, apzīmēsim ar kaut kādu skaitli a, un eksistē arī otra vienpusējā robeža, tas ir x tiecās uz x nulīti no plus puses, ja, no pozitīvās puses. Un ir vienāds ar kaut kādu apzīmēsim B. Tad pirmkārt ir jāeksistē. Tad otrais nosacījums ir jāeksistē šīm robežām. Trešais. Šīm robežām ir jāsakrīt. Tas ir A ir jābūt vienādam ar B. Ja, ir robeža no kreisās puses, vienāda robeža no labās puses. Un D nemazāk būtis punkts. Kam vēl vajadzētu būt spēks? Tātad ne tikai tām, es uzrakstīšu sākumu un mēģināsim kopistiski izdomāt. Es parādīšu piemēru un piemēram neizpildītos bez tās pēdējā nosacījuma. Robeža no abām pusēm ir jāsakrīt. Vēl jābūt vienādai ar kaut ko. Varbūt, ka bezdarību varam izdomāt, ar ko izdomāt. Labi, mazliet no pagājušā
mēri dažādi. Un, ja nemaldos, mums... Atcerieties, šita bija... bija x kvadrāts, man liekas. X bija kaut kas tāds, vai ne? Šeit ir augšu. Tātad, vai viņam izpildītos nosacījums, ka robežas, kāda būtu robeža tam nulle punktam? Ja? Ja x nulle būtu nulle šeit, es aplūkotu. Robeža tiecoties no kreisās puses šai funkcijai, ar ko tām abām robežām būtu jābūt vienādām? Lai tas punkts būtu, ja tas punkts būtu nodefinēts šeit, viss būtu kārtībā, vai ne? Ja, perfekti. Ir jāsakrīt ar funkcijas vērtību pašā punktā. Ja? Tad šis ir kā piemērs, ja? Tad, kurām neizpildās. Ja? Kur tas, viņam viss izpildās, pirmie viņam izpildās šim piemēram. Ja, bet ceturtais nosacījums neizpildās. Ja? Tāpēc mums ir pārtraukuma punkts. Da, un ja kāds no šiem nosacījumiem, A, B, C, D, ja kāds nav spēkā, A līdz D, ja kaut viens no nosacījumiem nav spēkā, tad saka, ka x nullīte ir funkcijas pārtraukuma punkts. Funkcijas pārtraukuma punkts. Nu, un pēdējā lieta, kas no teorijas, pirms ķeramies pie uzdevumiem, ir, ka šie pārtraukuma punkti būs divu dažādu veidu. Un nodefinēsim, kas ir pirmajam spēkā un kas nebūs otrajam. Ja ir spēkā nosacījums B, tas ir, ka eksistē robežas. Ja? Eksistē robežas. Bet nav kāds cits. Kāds cits nosacījums spēkā? Nu, pieņemsim, varētu būt, ka tās robežas, ja, ka te nav vienāca. Nu. Vai x nepieder definīcijas apgabalam? Ja? Vai arī ir šis spēkā? Nav spēkā. Ja? Tad ir spēkā šis, bet nav kāds cits, kaut vai viens. Tad saka, ka x0 ir funkcijas pirmā veida pārtraukuma punkts. Tad saka, ka x0 ir pirmā veida pārtraukuma punkts. Un otrais... Ja robeža f no x, kad x tiecas uz x0 plus, ir vienāds ar bezgalību, vai robeža x tiecas uz x0 mīnus, f no x ir bezgalība, tad ja nav spēkā jau šis nosacījums, ka neeksistē tās robežas, tad mēs uzreiz sakam, ka ir otrā veida. Tad saka, ka x0 ir funkcijas otrā veida pārtraukuma punkts. Tad saka, ka x0 ir funkcijai otrā veida pārtraukuma punkts. Tad, kad mēs meklēsim tos pārtraukuma punktus, to mēs darīsim visticamāk nākamajā pirmdienā ar jums praktiskajos,
Tad mums pirmais nosacījums būs kas? Jāmeklē tās vienpusējās robežas. Ja? Tad jāmeklē vienpusējās robežas. Ja tām robežām ir bezgalība, mēs sākam ko? Otrā veida pārtraukuma punkts. Ja? Ja viņas abas nav bezgalības, ja ir kaut kāda reāla skaitļa, tad vai izpildās nākamie, ja? Vai izpildās tas, ka izpildās šis. Tā. Labi, tas no teorijas viedokļa gan viss. Ja? Tagad tiešām mums ir palicis tikai atvasinājums vai šajā semestrī. Vismaz atvasinājums sākums. Ja? Tā, ķeramies pie praktiskajiem. Un pastāstiet man, vai mēs 603 ar jums iesākām vai neiesākām. 599 ceturto mēs noteikti. Pabeidzām smuki un vairāk ar nekas nav, ja? Tātad 603.